Māsa, priecīga meitenīte, kuras smago saslimšanu tagad spēja atpazīt tikai zinātājs. Tā šovasar klājas mazajai Monikai Kadzējai, kuras vecāku pavasarī pieņēma lēmumu izņemt bērnu no bērnu slimnīcas, jo nespēja rast vienu valodu ar ārstiem par terapiju. Kopš Monika vairs neseņem zāles katru dienu, viņa ir krietni mainījusies. Turpināja Kinca. Pie mammas joprojām ir visdrošāk, lai gan nu jau Monika ir liela meitene un rudenī sāksiet dārziņā. Viņas diagnoze neviens nav atcēlis, un tā ir smaga. Ar laiku būs nepieciešama mammas, tēta vai donora niere, jo viņas pašas orgāns nedara savu darbu pietiekami labi. Tāpēc pagaidām Monikai ievada albumīnu, asins komponentu. Tieši par tā ievadīšanas daudzumu vecākiem radās neatrisināms konflikts ar bērnu slimnīcu. Tas samilza tik ļoti, ka tika iesaistīta pat bāriņtiesa un beigās vecāki no ārstiem atteicās. Tagad Monikas veselību uzrauga profesora Viļņā un meitene albumīnu saņem pēc nepieciešamības, nevis pēc vadlīnijām, pie kā pieturējās dakteri Rīgā. Kopš viņa vairs nav slimnīcā, pazudušas arī blakus saslimšanas un infekcijas. Esam izdarījuši pareizo izvēli, jo daudz tātad diagnozes, kas bija pa ceļam pazudē, ierodoties Lietuvā. Nav, teiksim, bērns netiek, nu, jāsaka tā, marinēts slimnīcā bezjēdzīgi, atrodas ārpus slimnīcas un aug un viss kārtībā. Jā, diagnoze ir traka uzstādīta, bet ar viņu var sadzīvot, tā kā, es nezinu, viss pagaidām ir tā normāli. Albumīnu Monikai nodrošina Valsts asins donoru centrs ievada Rīgas dzemdību nama mediķi. Nekādas komplikācijas nav tās, kas bija iepriekš, teiksim, un paldies Dievam, infekcijas nekādas nav. Strādāja ārsti sterīli, medmāsas tieši pie šīs infūzijas, ko mēs saņemam divas reizes nedēļā. Un pagaidām viss ir kārtībā. Mēs esam paši apmierināti, priecīgi un viss ir ļoti labi. Bērnu slimnīcas vadītāji skaidro, ka mediķi Monikas ārstēšanu vairs neietekmē. Mēs sakojam līdz saviem pacientiem. Mēs varam atbildēt par pacientu tad, kad viņš ir pie mums slimnīcā. Šobrīd tā nav mūsu kompetence, un ja mūs uzrunā NVD vai kāds, lai mūsu speciālisti konsultētu, mēs to varam darīt, bet šobrīd mēs nevaram runāt par pacientu, kas neatrodas mūsu pārvaldībā. Tiesa, visus ar ārstēšanos Lietuvā saistītos izdevumus Nacionālais veselības dienests Monikas vecākiem nav atmaksājis un arī negrasās to darīt, pamatojot to ar kārtējo likumu pantu. Monikai 3. septembrī ir dzimšanas diena. Tortē būs jānopūš divas svecītes. Viņa joprojām ir pārāk maza, lai viņai veiktu transplantāciju. Tagad tikai jāaug, jāpieņems spēkā un jādara viss, kas mazām princesēm atļauts. Aija Kīnce, Jana Rubinčika, Valters Zelčs, Latvijas televīzija.